Vasara Madonā daudziem asociējas ar motoru rūkoņu, adrenalīnu un dažādiem automotosportiem. Tāpēc nevienam nav pārsteigums, ka jau trešo gadu Madonas pilsētas svētku programmā ir iekļauts arī Latvijas kausa izcīņas minirallijā standarta automobīļiem posms. Madona izcenas ir pilnīgi rallī pilsēta, jo nav noslēpums, ka paši pirmie starptautiskie rallī notikās Madonā. Tieši Madonā un Madonas novadā un apkaimē Gaiziņš un visi ceļi un infrastruktūra ir pilnībā rallijam teiksim, pakārtota. Un šeit arī no 2000. Gada notikās arī slavenās džipu sacensības, kuras bija arī starptautiskas 5 gadus pēc kārtas un pulcēja pa 8-10 valstīm. Un tad līdz ar to šobrīd atkal ir tieši pārgājuši esam vairāk uz autorallī. Minirallija dalībniekiem bija jāveic 6 dažādas sarežģītības ātrumposmi, kuru kopējais garums bija aptuveni 13 km. Skatītājiem bija iespēja vērot autobraucēju veiklību gan 90 grādu leņķa pagriezienos, gan dažādos ātruma slāpētājos. Sportisti ir tomēr pārpa 60 automašīnām ir un ceļi ir sagatavoti pašas tās pērlītes. Sevi izlasīts ir no lielā rallī arī, teiksim, kas ir īsie gabaliņi un es domāju, ka viņiem ļoti sarežģīta trasa ir. Es jau runāju ar puišiem, jau ir sarežģīta trasa, ļoti interesanta trasa, bet arī slidīga un prasīga ļoti būs un laika apstākļi arī ir fantastiski vienkārši un teiksim, kad līdz ar to būs kāda procents arī ar putekli būs jārēķinās, teiksim, ka viņš būs un mežos, paldies Dievam, vējiņš arī drusiņi, es domāju, ka būs labi. Šogad Madonas minirallijā pirmo reizi piedalījās arī divkārtējais Latvijas čempions autorallijā Andis Neikšāns. Viņš lasīja stenogramu Gintam Cēlājam, kuram šī bija arī iespēja mācīties no pieredzējušā autosportista. Es uz šo posmu piebiedrojos blakus krēslā, tā kā var palīdzēt palasīt stenogramu un kādu padomiņu padalīties, tā kā, un rezultāts ir ar piedzīvojumiem, bet labs. Un kā jums gadījās tādi piedzīvojumi? Tas tad laikam pa daudz iedrošinājās. Nezinu, prasiet Ginčam, pilotam, viņš pēc tūras bija. Tur mēs bišķīt izlabojām vienu līkumu no labā ceturtā uz labo trīnieku un nu jā, tur bija man kļūt, tur trajektorija nebija ritīga. Gājām, vajadzēja bišķi tā kā laicīgāk, bet ar ceturto vilkām tur iekšā nevajadzēja. Jā. Saslīdēja bišķīt pa daudz zāru. Izbraucam man saka, jā, bet Ginčam mums loks nav. Kā nav loks? Skatās, tuču nav loks. tā ir komiski, bet Andis saka, skaties pozitīvi. Mušas viss iekšā saķerts. Jā. No līmpapīrs tā kā. Kaut arī sacensību laikā nācās saskarties ar negaidītiem šķēršļiem, autosportisti savā Open klasē ieņēma otro vietu. Katrā ziņā pasākums kopumā ļoti pozitīvs, paši esam priecīgi un forši jauki pavadīt dienu. Finišājām otrie, tā kā Gintam vēl ir kur tiekties. bet kas zin? Gan jau, ka brauks. Sacensību organizatori bija gandarīti gan par kuplo dalībnieku skaitu, piedalījās vairāk nekā 60 ekipāžas, gan labvēlīgajiem laika apstākļiem.